tiešām vēl joprojām šos 10 gadus, teiksim, 10 gadu pagājušas, joprojām nāku uz darbu ar prieku un, un pat neuztver to, ka es nāku uz darbu. Vienkārši es šeit nāku, es šeit esmu, es šeit dzīvoju. Un mēs šeit tusējam. Nu, 10 gadus esam gājuši, es domāju, ka jā, ilgi. Tas tāds process, man liekas, kas vispār jau viņš, es domāju, mēs viņu uztaisīsim, mums liksies, ka tagad patīk, un pēc pāris gadiem mums liksies, ok, atkal ir jāmaina, atkal ir vajadzīgs kaut kas jauns, atkal vajadzīgs jaunas vēsmas. Tas jau tā kā, nu, paskatāmies uz vienalga, uz kur brendu, viņš jau visu laiku mainās logo, visu laiku, nu, mainās image un tā tālāk, kāds vairāk, kāds mazāk maina viņu, bet viņš jau visu laiku tam veidojās to. Laiks mainās, mainās izpratni par to, kas ir skaists, kas ir moderns. Un tas nozīmē, ka arī mums jāmainās līdz roku uz pulsu visu laiku jātur ir. Jānis Bērziņš pirms 10 gadiem sāka vārīt aromātiskās ziepes. Šodien Stenders pazīstams ne tikai ar krāsainiem ziepju gabaliem un vannas bumbām, bet nu jau arī ar Latvijā ražotu kosmētiku. Ir jāmainās, vai ne? Un, kā teica mūsu dižanais dzīvnieks Rainis, vai ne? Pastāvēs, kas mainīsies, tad arī, nu, tas ir, jā, patiesi vārdi, jo tieši tā arī ir, ka tev visu laiku ir jāmainās, visu laiku tev jāiet līdzi tirgum, kas arī mainās. Cilvēks, kas visu laiku grib kaut ko jaunu, grib kaut ko savādāku. Tad tu sāc vērtēt, ko tu esi līdz šim piedāvājis, vai ar to, ko tu līdz šim esi piedāvājis, varēs pietiekami ilgi, nu, pastāvēt vēl. Vismaz kādus 100 gadus saprotu, ka nē, nu, kad tas ir bišķi par maz, kad vajag plašāku to sortimentu. Mēs gribam viņu paplašināt un paplašināt ne tikai, teiksim, tā, lai mums būtu vēl vairāk ziepju veidu un vēl vairāk, teiksim, bumbas un vannas, tur sāls, vannas piens, bet mēs gribam, lai tad, kad cilvēks ienāk mūsu veikalā, lai viņš var nu, pilnībā apmierināt visas savas vēlmes, kas saistītas ir ar ķermeņa kopšanu un spā procedūrām. Te ir sejas kosmētika un ķermeņa, un mēs nu pat tās arī pagājām garām, tur bija arī šampūni un kondicionieri. Nu, tie ir tie mūsu tā kā jauni ievedumi, ar kuriem mēs nu, ļoti lepojamies, jo mums liekas, ka mums ir iznākuši ļoti labi produkti. Un tas ir super. Tad, kad mēs bijām tādī, tā kā vairāk tikai tādī vannas kosmētikas segmentā, ja, mēs kaut kur nedaudz bijām laikam tādi unikāli līdz brīdim, kamēr, teiksim, nu, ja mēs runājam par Latvijas tirgu, tad vēlāk parādījās arī līdzīgi uzņēmumi, kas sāka ražot vannas kosmētiku. Un šī brīdī, kad mēs sākam paplašināt to mūsu sortimentu un tā kā nedaudz samazinām to īpatsvaru tieši sortimenta ziņā, nu, nav vairs tik daudz vannas kosmētika, kā vairāk gribam, teiksim, lai ir ķermeņa kosmētika un šampūna. Mēs paši tā kā pārējam citā tā kā daļai nišā un sākam cīnīties ar citiem konkurentiem. Un par cik mēs esam ne tikai Latvijā, bet diezgan plaši jau arī pasaulē, tad tad faktiski, jā, mēs esam izgājuši, kā saka, nolēmuši cīnīties ar diezgan tādiem pasaules slaveniem un spēcīgiem brandiem, kā piemēram ir L'Occitane, kas ir franču kompānija ar kaut kādu 30 gadu pieredzi, laikam mums apmēram plus mīnus tā ir, kurā ir gada apgrozījums ir apmēram 30 miljārdi eiro. Mēs redzam viņu kā savu konkurentu, viņi vēl mūsu neredz, gluži droši vien kā konkurentu. Kaut gan ir jau par mums interesējušies, un mēs esam arī viņiem jau arī tikušies. Un mēs satikāmies, tas bija viens no L'Occitane valdes locekļiem, un vienkārši pasēdējām kafēnīcā, parunājām par dzīvi, par biznesu, viņš padalījās kā viņiem iet un kādas ir bijuši viņiem, teiksim, kļūdas un ko viņi redz, ko vajadzētu pamainīt tā kā mums un uz ko mums vajadzētu iet, uz ko vajadzētu neiet. Nu tā, padalījāmies ar pieredzi. Tas ir tas, ko es stāstu, ko mums vajadzētu tā kā darīt mums savā starpā, ja, bet ar frančiem iznāk vieglāk nekā ar vietējiem.
24 stundas dienā. Nē, tas nav iespējams. Bet man arī nav dalīts tāds darba laiks tur. Bet nu plus mīnus es esmu uz kādiem 9 darbā. Un uz kādiem 4. Tā varētu teikt, bet arī pēc tam jau tu jau domā visu laiku par biznesu, bet man liekas, ka galvenais ir nesadalīt tieši tā, kad ir, tur ir, kad ir darbs, tad ir privātā dzīve. Nu, ka tam jābūt visam, tomēr ir jācenšas, lai tas viss ir tā organiski kopā. Nu, tu dzīvo visu laiku. Man ir paveicies, es to, ko daru, tas man ļoti patīk, un es viņu izbaudu vienkārši. Nu, tā dzīve. Atpakaļ mēs bijām vienā mazā istabā, es nezinu, kvadrātmetri 40, 50. Tagad mums ir pie 3000 nu, kvadrātmetru, ja mēs runājam par telpām. Nu, lieli. nu, augam. Es domāju, ka pēc gadiem 5 būsim 3 reizes lielāki vēl. Nu, tādi tie plāni. Ja salīdzina ar to, kas bijām 10 gadus atpakaļ, ja, kad nu, pašā sākumā mēs vispār bijām 2. Es un Zane un viens, es gribētu teikt, viens labs un stiprs tandēms, tāpēc arī faktiski mēs esam tur, kur mēs tagad esam. Tas ir ļoti būtiski, ja. Un nu, tad, protams, lēnām tur pa cilvēciņam, nezinu, pēc kādiem pāris gadiem jau bijām tur kaut kādi 20-30. 2012. Gadā kompānijā strādā 140 cilvēku, un šīs darbinieku pieaugums ir tikai loģisks, jo ar katru gadu Stendera veikalu skaits pasaulē arvien pieaug. Šobrīd Latvijā ražoto produkciju var iegādāties 180 veikalos 20 dažādās pasaules valstīs. Sākotnēji vēsturiski tie pirmie klienti atrada mūs paši. Igaunija, Lietuva, Krievija, Ungārija redzēja mūsu tirdzniecības vietas šeit Rīgā, un tās tirdzniecības vietas viņus uzrunāja un radās tad līdz ar to šie pirmie veikali ārpus Latvijas teritorijas, pirmie sadarbības partneri. Savukārt nākamie partneri līdz ar to, kā šis frančīzes tīkls kļuva arvien lielāks, viņiem bija iespēja Stendera redzēt arī citur, piemēram, Ķīnas partneri mūs ieraudzīja toreiz Budapeštā un uzrunāja mūsu un ieinteresējās par mūsu zīmolu. Savukārt pēdējos gadus jau mēs apzināti un mērtiecīgi meklējam jaunos partnerus un jaunas tirdzniecības vietas veidojam, piemēram, tās ir izstādes. Vēsturiski mēs ielauzāmies citos tirgos diezgan haotiski. Un tagad, paskatoties uz atpakaļ un izvērtējot to pieredzi, ir skaidrs, ka tādā veidā ir pielaistas kļūdas. Tas nav īsti pareizi. Nu, tā vienkārši attīstīt, nu, mēģināt iekarot jebkuru tirgu, kad ir svarīgi tomēr noteikt to virzienu un koncentrēties uz kaut kādu nu, vismaz reģionu, pieņemsim uz austrumiem vai tur, pieņemsim ņemt Ameriku vai ņemt nu, tur Eiropu. Ņemot vairā biznesa iespējas Latvijā, Stendera Ziepju fabrika nolēma paplašināties. Lai arī frančīzes koncepts latviešiem bija ļoti tāls un svešs, uzņēmēji nolēma ieiet pasaules tirgu tieši šādā veidā. Tas ir vienkārši viens tāds ļoti labs un efektīvs veids, kā augt, kā attīstīties. Ja, ja tev pašam nav, teiksim, pietiekam daudz līdzekļu, lai iekarot plašo pasauli, ja, tad caur frančīzēm. Jo ir arī ļoti daudz cilvēku, kas labprāt nodarbotos ar uzņēmējdarbību, bet nu, viņiem nav līdz galam tā ideja, ko darīt. Nav bišķi saprašu, nu, tad līdz galam, kā to visu izdarīt. Un tad tas franšīzes veids ir ļoti labs variants, jo viņiem ir, teiksim, līdzekļi, ir vēlēšanās, ir kaut kāda pieredze tomēr, un tad, paņemot franšīzi, viņi saprot, ka viņi jau dabūs ne tikai produktu, bet viņi dabūs nu, pilnu servisu ar to, kā vadīt to biznesu, kā kontrolēt, kā motivēt pārdevējus un nu, tā tālāk un tā tālāk. Tad, kad pircējs maksā mums, dot naudu, ja. Mēs saprotam, ka viņš nemaksā tikai par produktu. Nu, tātad, vai tas ir krēms, vai tā ir ziepe,
bet viņš maksā par visu kopā. Viņš maksā par to, kā tas veikals izskatās. Viņš maksā par to, kā viņu sagaidīja pārdevēji. Viņš maksā par to, kā pārdevēji viņu apkalpoja, kā viņu viņu pavadīja, kā viņu viņam iesēņoja, kā izskatās iepakojums. Nu, tad viss tā atmosfēra. Viņš to visu pērk, teiksim, ja, un mēs sapratām, ja mēs to produktu, teiksim, liksim kādā citā veikalā iekšā, ja, viņš diezgan lielu daļu no šīs vērtības zaudēs, ja. Un tāpēc tā ideja bija, ka tas jātais ir savi veikali, bet rocības un finansiālās iespējas, teiksim, taisīt tik daudz tikai pašiem savus veikalus nav, un tad arī tik pieņems viens no lēmumiem, kad lai turpinātu attīstīties, vajadzīgi attīstīties ar saucamā franšīzes principu, ja, kad tu dod partneriem uzstādījumu, kā izveidot veikalu, kā tirgoties, kā izveidot produkciju. Tas ir unikāli un interesanti, protams, ka tas arī ir mūsu veidots tā kā koncepts, kas toreiz, kad sākām par šo konceptu domāt 2002. Gadā, bija samērā salīdzinoši liels izaicinājums, tāpēc, ka tajā laikā piemēri no kā mācīties Latvijā noteikti nebija. Izglītības iestādes, kas šādu izglītību varētu dot par šāda veida tieši nu, tā kā biznesa konceptu arī nebija, un tad nācās diezgan ar tā kā saka, dažādām pašu spējām un informācijas avotiem operēt un veidot šo tā kā konceptu un modeli. Kādu laiku pastrādāt, tu saproti, nu šī tai franšīzē, nu, ir savu plus un savu mīnus, ja, protams, kad katrs partners uzskata, kad viņš jau nu zina labāk, kā tam viss beigās jāizskatās, ja no sākuma viņš, protams, saka, ka tas tā ir baigi forši un es to gribu darīt, pēc tam, ka viņš sāk darīt, ja viņš saprot, ka nu, ka viņam liekas, ka vajag savādāk, un tad ir tā bišķi tā problēma ir, jā, kad tev ir visu laiku ar viņu jāstrādā, visu laiku viņš jākontrolē, jo viņu visu laiku cenšas kaut ko pamainīt. Viņu prāt labāk. Un otra lieta ir, protams, kad tie tirgi ir tik dažādi un atšķirīgi, ja, un ja mēs tiešām ņemam tur Ķīnu, tad mēs uzskatām, kad no Ķīnā ieiet bez franšīzes būtu ļoti grūti. To var izdarīt, bet tad tiešām jābūt lielai naudai. Lielai naudai, lai tu varētu nolgot lielu biroju, gan no šejienes aizsūtīt cilvēkus uz turieni, gan tur cilvēkus paņemt, kas pārzina to, un tad tu vari, kas saka, mēģināt iekarot to tirgu, jā. Mums ir tādas vērtības nodefinētas arī un uzņēma vērtības. Un pirmā vietā mēs ar nelielu diskusiju, protams, mums bija diskusija par vērtībām, kas, kurā, teiksim, lai sarindot pēc svarīguma, mēs tomēr nonācām pie tā, ka dzīvesprieks. Nu, dzīvesprieks, tas ir tas mums tādī numur viens ir, un tas ir svarīgi nu, visu laiku, lai, teiksim, tā, kad cilvēks nāk uz darbu, lai viņam ir tas dzīvesprieks, lai viņš strādā, viņam ir dzīvesprieks, atpūšās dzīvesprieks, un tas ir tas, ko mēs arī mēģinām panākt, lai cilvēks atnāk uz darbu, viņu nu, nesadalītu to dzīvi kaut kādos posmos. Un tā mēs te dzīvojam. Vai ne, Diāna? Jā. Nu, re. Tev ir dzīvesprieks? Man ir dzīvesprieks. Es domāju, ka tā ir atmosfēra. Tas ir tā, kā mēs tos darbus dodam, kā mēs tos darbus kontrolējam. Ja? Tas viss kopā attieksme vienam pret otru. Tas, man liekas, ir tas pats svarīgākais, lai tas dzīvesprieks veidotos. Protams, darbam, nu, kas saka, darbs arī šeit ir, te noris, te mēs strādājam arī, ja, bet ar smaidu, vai ne, Diāna? Jā. Čau. Labdien. Čau. Čau, brāli. Tā, nu tad laboratorija, slepenā laboratorija. Te top. Te strādā, kā jau es esmu iepriekš teicis, šeit strādā trīs ģeniāli cilvēki. Un rada
visus iespējamos produktus, kurus mēs, kā saka, ražojam. Te viņi izdomā, te viņi testē, visu kaut ko sazīmē uz stikla. Es ceru, ka tas nav rūpības, kas tur ir sarakstīts, bet tas, kas tur ir sarakstīts, man nav skaidrs. Produkts top no brīža, kad viņi izdomā, un līdz brīdim, kad viņš jau nonāk veikala plauktā, varētu paiet apmēram no 6 līdz pat 12 līdz gadam, teiksim. Jā, nu tas ir diezgan darbietilbīgs un garš process, jo kamēr to viņi izdomā, kamēr kamēr laboratorija izveido pirmos paraugus, tad tos pirmos paraugus mēs tikai sākam ilgi un dikti testēt dažādās grupās, lielākās un mazākās. Man tas izskatās pilns ar testeriem, ar netik smukām burciņām kā šeit. Protams, kad es dabūju izmēģināt visu, redziet, sācu sataudzēt arī matus, lai būtu ko mazgāt un lai varētu novērtēt tātad arī ķermeņa krēmu, sejas krēmu, nu, viss, kas ir domāts, nagiem, ragiem un tā tālāk. Konkurence ir ļoti veselīga, tas ir, nu, bešaubām. Viņi tev liek visu laiku saspringt, viņi tev liek visu laiku domāt kaut ko jaunu, viņi tev liek sakārtot to savu, kā saka, uzņēmumu, savu biznesu. Tā liek attīstīties, nu, tas atkal dod, teiksim, nu, tas ir tāds tā kā papildus stimuls. Mums tas tirgus ir tik maziņš, ja, kad mums īstenībā nevajadzētu konkurēt, mums vajadzētu apvienoties. Nu, tas ir, es nonācu līdz tam, ka mums vajadzētu kooperēties, mums vajadzētu, nezinu, dalīties ar pieredzēm un necensties šeit ļoti tur cīnīties. Mums šeit visiem ir jābūt un, protams, visiem jābūt ir, katram jābūt savam veikaliņam, ja, bet mums vajadzētu, es uzskatu, dalīties pieredzē un mēģināt, mēs būtu spēcīgāki un vieglāk mums būtu konkurēt ārpus Latvijas robežām. Tur mums ir jāiet, jo tur jau ir tā, nu, tā iespēja mums augt, attīstīties. Šeit ir skaisti, jauki, mīļi un tā tālāk, bet šeit ir par maz cilvēku. Mēs esam, nu, mums ir maziņi, ļoti maz tirgus. Tad šeit mēs redzam, ir mārketinga nodaļa. Nu, te top brīnums, smukums, daile, tā varētu teikt. Un bez viņiem kā bez rokām, nu, tas ir viens no stūrakmeņiem mūsu biznesam. Tas ir tieši tā, kā tas kā izskatās produkts, kā izskatās veikals, kā izskatās, nezinu, pārdevēja, viss. Oi, mums ir viņi kaut kādi 11 vai 12 cilvēciņu marketinga nodaļā. Loģiski, ka paši labākie, vai ne, Aļona? Nu, ko jūs te visu laiku darat? Nu, jūs viņa rada tiešām, viņa čakli strādā un rada tiešām skaistas lietas, es teikšu tā. Īstenojot idejas, kuras pašas arī izdomā. Tā ir? Jā. Ja tās ir manas ģenerālās idejas. Es cenšos tā, lai galavārds, teiksim, būtu tur, nezinu, nu, ja tas attiecās uz marketingu, uz dizainu, tad tas ir, nezinu, marketinga vadītājs un galvenais dizainers. Un tā, nu, nejaucos iekšā. Izsaka savu viedokli un tad, nu, viņa uzdevums ir, vai nu viņa pieņemt vai nepieņemt, ja, bet, nu, viņš pieņem galveno lēmumu. Nu, šeit mēs redzam zīli, viens no viņa pienākumiem, un pat galvenais pienākums ir veidot interjerus mūsu jaunajiem topošajiem veikaliem. Gan Latvijā, gan arī importa zemēs. Īstenībā jau tā ir tāda, nu, ļoti liela, nu, zinātne un atstrādāta. Un, tie kritēriji ir ļoti daudz. Vai tas cilvēks gribēs nākt iekšā, negribēs, kur viņš ieies, ko viņš redzēs, kur viņš aizies, kur viņš apstāsies. Cilvēku paražas, biznesa kultūra, viņi ļoti atšķirās. Un, lai tu spētu veiksmīgi to tirgu iekarot, tev viņi ir jāpārzina. Un nepietiek tikai ar labu produktu, bet tev vajag arī, nu, saprast to vidi. Jo katrai vidē tomēr nedaudz viss tas ir jāpielāgo. Nu, Saudarābijas veikali vispār atšķiras. Viņi ir daudz lielāki, viņiem ir apkalpošanas kultūra savādāka. Tieši tas, kā tas pārdevējs, kurš ir vīrietis tur noteikti, kā viņš strādās ar šīm klientiem, kuras ir sievietes, bet kuriem viņiem nedrīkst būt šis kontakts pārāk tūs. Un,
un ir jānodrošina testēšanas iespējas produktam un tā tālāk. Jā, Saudarābija ir pilnīgi cita lieta nekā, pieņemsim, Krievija, kur atkal ir citas kvadratūras telpas un cilvēka tā tolerance ir pilnīgi citā līmenī. Ir dažādas kultūras, dažiem patīk sveicināties ar pārdevēju, dažiem nepatīk sveicināties ar pārdevēju. No Japānas mēs saņēmām atsauksmes, kad leti prom, jo skatīties pircējam acīs, kurš ir tikko ienācis veikalā, ir nepieklājīgi. Profesionāļus ir atrast grūti, tāpēc es nezinu, vai mēs, nu, es nezinu, viņus ir grūti atrast. Grūti sūri meklējot, tu var dabūt ļoti labus darbiniekus. Bet jebkurā gadījumā tas process neapstājās, visu laiku arī darbinieki izglītojās paši meklējot un lasot, izglītojās, braucot uz dažādiem semināriem un kursiem, beidzot dažādas skolas. Lūk, Aleksandrs, kas mums ir galvenais laboratorijas vadītājs un galvenais ķīmiķis, nu pat beidza skolu Londonā, kas ir tieši saistīta ar kosmētikas ražošanu. Jā, tā kā, nu tā, izglītošanās, nu viņi ir visu laiku, un tas jau arī nav nekāds jaunums, kad jāmācās ir visu laiku. Tie ir īsti mati, kuri tiek izmazgāti, un pēc tam tiek ķemmēti, lai novērtētu nu, šampūna īpašības, vai atbilst tam, kādu mēs esam izstrādājuši uzstādījumu. Lūk tā. Te ir droši vien konkurenta šampūns, tāpēc tāds savēlies un sapinkājies. Es esmu vairāk kā pārliecināts, kad Latvija var saražot, bet tas, jā, tas, droši vien, tas, uz ko vajadzētu virzīties, tas vajadzētu virzīties uz tādu vairāk uz ekskluzīvo galu, es tā varētu teikt, uz vidējais un augstākās klases, teiksim, ja mēs nevaram nekādā veidā cīnīties, es domāju, ar masu produktiem, ja, kurus štancē, arī lielvalsts, kurām ir ļoti labas attīstīta ražošana, arī tik un tā viņi nu, lēnām pārvietojas tomēr uz tiem austrumiem un štancē viņus austrumos. Ja mēs to gribam darīt, tad mums ir jāizdomā tas nieciņš, un tas nieciņš nevis jāražo šeit, bet jāražo austrumos, un tad, bet savu šeit jātirgo, nu, tad vajadzētu izplatīt pa visu pasauli. Bet tā būtu jārada šeit uz vietas produktu ar, nu, kā mēdz tagad teikt moderni, ar augstu pievienoto vērtību. Pērn stendera apgrozījums bija 5,2 miljonu eiro. Ņemot vērā veiksmīgo frančīzes konceptu, stenders kaļ lielus plānus. 2021. Gadā jau cerot sasniegt 100 miljonus eiro apgrozījumu. Nu, Elīte, nāc, tevi te filmēs tagad. Nu, es jums atvedu Ailītu. Un Ailīte jums pastāstīs interesantas lietas. Tas stenders ir tikai ziepes, tāds ir diezgan iesakņojies tāds jēdziens un tāds standarts. Un mēs gribam pastāstīt un sākām savu jauno zīmo komunikāciju, jo tas bija ļoti svarīgi pastāstīt, ka nu jau mēs esam stenders, sajūtu dārznieks, jau gardener of feelings. Un ja mēs atstājam šo veso nosaukumu, kas ir tas pirmais stenders ziepju fabrika, tad mēs saprotam, ka mēs ļoti nu, tomēr paliekam pie tām ziepiem un pie tās vannas kosmētikas. Un tomēr, lai dabūtu to kosmētiku, mums bija jāatvadās no ziepju fabrikas un paliekam tikai pie stendera. Līdz ar vārda maiņu, stenders pievērš daudz lielāku uzmanību arī sociālajām aktivitātēm. Jauno konceptu – ienest dārzu pilsētā – uzņēmums pauris dažādās vidēji draudzīgās aktivitātēs. Mēs ļoti aktīvi darbojamies arī sociālajos tīklos. Mums ir 9 konti. Tas ir gan Facebook, gan Twitter, gan Pinterest, gan Tumblr, Hertits un tā tālāk. Un arī mūsu partneri visās valstīs vēl ne, bet dažās valstīs, kur viņi ir aktīvāki, arī darbojas Facebookā. Mums ir tāda globāla lapa, un mēs komunicējam globāli mūsu pircējiem, mūsu klientiem, un stāstām, kas mums jauns, ko viņi var. Rādām savu jauno filozofiju, kā mēs ienesam pilsētā dārzu un kā mēs mudinām uzplaukt viņu sajūtām. Man patīk, ka mēs varam to procesu pilnībā kontrolēt no A līdz Z, no to visu, ko mēs esam radījuši, un līdz pat servisam, kā tas viss tiek pasniegts. Un līdz pat tam, kad tu izdomā to, kā tad tas cilvēks jutīsies, ka viņš aizies mājās, atteicīs to iepakojumu, kā viņš taisīs, ko viņš redzēs, ko viņš sajūtīs, cik viņam tas būs
nu, atraktīvu, vieglu, nu, teiksim, vai tas radīs viņam kaut kādas vēl papildus emocijas. Tā vēlme ir uztaisīt biznesu, kas dod cilvēkiem pēc iespējas vairāk tās pozitīvās emocijas. Mums, kā tiem, kas ražo un tirgo, un cilvēkiem, kas viņu pērk un lieto. Ja? Nu, lai tās pozitīvās emocijas, lai viņas ir viss caur, gan pie mums, gan pie mūsu, kas saka, klientiem. Latvija mums ir svarīga, tāpēc, ka mēs esam no Latvijas, mums noteikti būs vienmēr būtiski to pozicionēt un informēt mūsu tā kā, klientus, ka mēs esam Latvijas izcelsmes un Latvijas veikals. Mums ir būtiski pēc iespējas uzturēt pēc standartiem, kvalitīvus un kā piemērus jebkuriem partneriem, kas atbrauc mūs šeit apsaimot no Krievijas, Ķīnas, Saudarābijas un tā tālāk. Uz tādas bāzes, uz kā, nu, to, kādu mēs tagad redzam un esam izveidojuši to standartu, ka mēs varam kļūt par nu, pasaulē atzītu kosmētikas brendu. Ja, ja dotajā brīdī, ok, mūs zina Latvijā, varbūt mums zina arī Igaunijā, Lietuvā un dažās valstīs, bet, nu, es neteiktu, ka mēs būtu nu, ļoti, ļoti populāri, teiksim, jā, un nu, tikpat atpazīstam kā Latvijā, bet mērķis ir, nu, lai vismaz austrumu tirgos mums ļoti labi atpazīst 5 gadu laikā. Grūti viņu izmērīt ir ciparos, bet nu, mēs gribētu nostāties blakus tādam, kā jau es pieminēju konkurentam, teiksim, Lokstens, nu, tā, kad nu, līdzvērtīgs spēlētājs globālajā tirgumā.